Mūsu 14. raidījuma dalībniece ir stiliste, žurnāla L'Officiel modes redaktore un apģērbu zīmola Dace Bachmane izveidotāja. Dace Bachmane. Tērpu māksliniecei pirms gada parādījusies šņākšana kreisajā ausī, bet izmeklējot problēmu pie ausu ārsta, atklājies, ka troksnis ausī nav saistāms ar dzirdes problēmām, bet iespējams ar saspringumu kākla daļā. Šī gada laikā parādījušās arī muguras sāpes, kas nu jau jūtami traucē ikdienas dzīvē. Lai arī iepriekš Dace regulāri apmeklējusi pilates nodarbības, problēma nav mazinājusies. Tāpēc Dace dosies uz diplomātiskā servisa medicīnas centru pie rehabilitologa Evitas Gorajas, lai meklētu risinājumu, kā atbrīvot saspringošu kākla un plecu daļu un kā mazināt muguras sāpes. Dace, šodien mums ir tā iespēja ciemoties šeit pie tevis mājās ļoti personīgā vidē. Un tas, ko es uzreiz ieraugu, ir tik skaisti saklāts galds ar ziediem, dažādas gleznes apkārt. Kas tev mājās ir tas, kas tev liek justies šeit mājīgi un kā tu pat iekārto to savu vidi? Nē, nu tie arī ir tie ziedi, man īstenībā ir tā, man liekas, man nav nekad bijis tā, ka man nav ziedi mājās. Bieži arī mainu visu laiku to interjeru, nu minimāli, bet teiksim spilvenus pamainot, ziedus pavasarīgākus, nezinu, uz spilveniem raksts vai kas, un uzreiz mazliet cits noskaņojums. Tu man vienmēr es liksies tāda arī ēteriska savā ziņā būt un tāda gaisīga, bet es zinu, ka tepat aiz sienas ir tavs vīrs, Rolands, ir divi bērni, un tas nozīmē, ka patiesībā šī telpa bieži vien ir pieskandināta ar smiekliem un ar tādu jandāliņu, un tāds klusums šeit nemaz nedzīvo. Nu jā, īstenībā tam ir nevis diezgan bieži, bet bieži šobrīd vispār. Un kaut kā tajā haosā jau arī jāatrona tas miers. Pastāsti nedaudz, kā tev šobrīd iet profesionālajā sfērā. Es zinu, ka tu esi ļoti daudzpusīga. Tu esi gan stilista, gan modes redaktora žurnālā L'Officiel. Un vēl tu dari daudz dažādas lietas, un pats galvenais tev arī savs zīmols, Dace Bachmane. Kas ir tas, pie kā tu turies šobrīd, un vai tas viss joprojām ir aktīvs? Zīmols man ir, bet esmu mazliet iepauzējis, bet var pasūtīt visu, tā kā nekas nav apstājies. Turpinu strādāt žurnālā, pārējās visas stila lietas, tā kā viss notiek, protams, tikai daudz savādāk, citā tempā, bet nu, es īstenībā izbaudu šo arī mājās būšanas laiku. Kur aizsākās tā tev mīlestība pret vizuālo identitāti cilvēkam un kāpēc tev tas vispār saistīja? Tas man īstenībā no bērnības skaidrs, cik es sevi atceros. Likās bērnībā, ka man būs jāizsaucas, vai es būšu gleznotāja, man tik zīmēt un gleznot vai šuvēja. Mm-hmm. Jo man tomēr to stērps var patikt šūt, nu, taisīt un izdomāt. Nu, tomēr mans tas sirds lieta ir tas hot couture. Nu, man patīk tās kleitas, kas ir no ādas zīda un tieši pie viņām arī tā īpaši strādāt. Bet nu, drosmei ir jābūt pamatīgai iekšā, lai tomēr iet un stāstīt savas idejas. Jā. Un lai tu tiešām ticētu, ka citiem tas patiks. Jā, nu tas ir pēc, kad es ceļos no rīta, kad Riga Fashion Weeks un man ir tā skata. Un visa māja bardakā, un tu zini, ka tev jātur tagad būs tur gan 24 stundas, un visi redzēs to, un tad es mamai, praši, kā man šitas viss vajadzīgi? Nu tāds tas... Kāpēc es sevi te iemetu? Jā, nu tas ir netrīksti domā, vienkārši ej un dāri, nu tā kā, ja tu sāc to, kas tur, tad vispār paliek bail. Arī labāk vienkārši iet un nedomāt un darīt, jā. Dace, šis ir tāds laiks, kurā mums patiesībā ir daudz vairāk iespēja paskatīties pašiem uz sevi, apstāties, sajust, kā tad mēs īstenībā jūtamies gan emocionāli, gan arī fiziski. Un cik es noprotu, tad tu esi nonāks pie tā, ka fiziski tomēr kaut kas nav tā, kā tu gribētu. Padalies līdz vairāk. Nu jā, viss sākas ar to, ka man sāka šņākt viena aus. Izgāja gan aus ārstus un tā. Nonāca arī pie līdz fizioterapijai. Nu, tas tāds arī. Ok, nu labi, it kā varbūt palika labāk, bet nu dzīvo, es tā kā apradu ar to un dzīvoju uz priekšu. Un tad laikam ejot kaut kā, nu es saku tieši tās muguras sāpes, un tā kā nejūties tu labi. Un arī es aizgāju uz pilatēm, un man arī nodarbībā pasniedzēja arī tā kā aizrādīja, neaizrādīja, bet atzīmēja to, ka man ir problēmas ar kaklu. Mm-hmm. Kam tu nebija pievērsis tādu uzmanību pati?
Vispār es teikšu, ka man jau likās, bet nu, ka tā sniegšana iespējams ir saistīts ar to stīvumu un kaut kas tā. Man ir sasprīns kaks, kā es mējos, es laikam tad presītais ir kaklu visu mūžas. Nu, attiecīgi, iespējams, ka tas arī ir man tas cēlonis visām šīm te problēmām. Mm-hmm. Un jā, kā viņa man arī teica, ka man ir jāiemācās atslābināt, ko es nemāku laikam. Mm. Un arī man frizija. Tas ir vienais pamarasījumā, man labi apasiņo nu, plecus. Pleci. Tātad tas varbūt arī matas. Jā, un tad es tādu sēdienu domāju, nu jā. Vispār man visi ceļi ved uz tiem, nu tieši uz plecu kaklu. Sprandoņu uz pleciem. Nu ko, Dac, es domāju, ka es nebūšu tas lietpratējs, kurš to pateiks, kas tad īsti ir pie vainas, bet es pazīstu cilvēkus, kuri ļoti labi pārziņ šīs lietas, tāpēc es aicināšu tevi doties ar mani kopā uz Anti-Aging institūtu, baznīcas ielā 18, un tad jau mēs noskaidrosim, kas īsti ir par lietu un ko mēs varam darīt, lai to risinātu. Labprāt! Dace, no tavām mājām esmu atvedusi tevi šeit uz Anti-Aging institūtu un vēlos tevi iepazīstināt ar brīnišķīgu speciālistu, rehabilitologu Evitu Gorai, kuras rūpīgajās rokās es arī tevi uzticēšu. Labdien, Dace! Sveika, Evita! Dosimies uz kabinetu! Dodamies! Dace, kādas ir tavas sūdzības? Kas tev satrauc? Nu, principā, kāpēc šeit es esmu, un es ceru, ka man varēs palīdzēt. Man jau laikam ejot, man sākās šņākšana ausī, kresijā. Jā. Tad gāju pie ausu ārstiem, un tā tālāk tad bija vēl pie rehabilitologa arī vingrojums izpildīja, bet kaut kā laika gaitā tas tā beidzās un tajā ritmā intensīvajā dzīvoju tālāk. Un tad kaut kā laika ejot, man radās problēmas gan ar muguru, ar saspringušu kaklu. Cik sen jau tās problēmas ir ar saspringušu kaklu? Nu, es domāju kaut kādu gadu. Jau gadu? Jā, jūtamas. Jūtamas. Jā. Tās tev arī traucē ikdienā? Es laikam teikšu, ka traucē ikdienā tas, ka man sāka mugura sāpēt. Es saprotu, ka šis būs tāds laikietilpīgs, un es esmu tam gatava, jo arī pirms tam, izmeklējot to visu problēmu, man jau ārsts bija brīdinājuši, ka tas nav vienas dienas, divu nedēļu, tas ir gadu jautājums, un tikai ja pie tā strādā. Tāpēc es esmu sagatavojusies. Ko tu dari ikdienā? Tava ikdiena ir kustībā vai tu vairāk sēdi? Es esmu diezgan kustīga. Man varbūt tas darba ritms nav tāds sistemātisks, bet diezgan haotisks. Katra diena ir savādāka. Līdz ar to, nu jā, stress varbūt vairāk vai nu, tāds nevienmērīgs tas laika dienas plūdums. Kādreiz arī no stresa situācijām mēs mēdzam savilkt plecus uz augšu un veidot saspringumu sprandā. Es vispār sev neuzskatu par stresēnu cilvēku, bet tas arī ir tā, kad vienmēr cilvēkiem, kaut gan man iekšēji vienmēr licēs arī kaut vai dzemdībās, ka sāks, ja, man dakteri, kad es atbraucu, viņš saka, kāpēc jūs tik mierīga? Un es domāju, es neesmu mierīga, man iekšā viss jau trīc, bet acīm redzot, es radu to iespēju, ka es esmu mierīga. Es tevi izmeklēšu, es nosūtīšu tevi uz rengenu kakla daļai un arī uz doplerogrāfiju, lai pārbaudītu kakla un galvas asins vadus. Un pirms tu dodies uz izmeklējumiem, es apskatīšu tevi te patās kabinetā. Labi. Labi, Dace, tagad es tevi izmeklēšu. Vai tu tā sēdot vari ļoti, ļoti lēnām šo ausi mēģināt pielikt klāt pie pleca? Labi, atpakaļ. Pacenties vēlreiz to pašu izdarīt, tikai necelt plecu uz augšu. Labi. Ļoti mazlietiņ tikai. Ļoti labi. Jūtu, ka tev te ir saspringts, bet neviens punkts tev šeit nesāp. Nē. Bet uz pirkstiem var jūt. Zem pirkstiem es jūtu, kad ir saspringums ļoti, ļoti liels. Un vairāk tas ir tomēr izteikts kreisajā pusē. Labi, mēģināsim to tad arī atbrīvot un tikt galā. Dace, es esmu saņēmusi tavus rezultātus.
doplerogrāfija, kas ir kakla un galvas asinsvadu izmeklējums, pieļauj to, ka varēsim tev taisīt tālāk gan ārstniecisko vingrošanu, gan slingus. Rentgenā kakla daļai, kuru tu veici, tur ir nelielas izmaiņas, tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgam, un to vingrošanu un slinga terapiju tu varēsi taisīt tikai fizioterapeitu uzraudzībā. Tā kā tev ir arī saspringums plecu joslā, tas var rasties arī no pārdzīvojumiem, no stresa situācijām. Tad es tev rekomendētu vēl arī kauča konsultāciju. Iepriekš es pie terapeita nesu gājis, tāpēc man šis būs vēl interesantāk. Un es arī par to savus... Es esmu introverts, diezgan cilvēks, un es pirms kaut ko saku, es diezgan apdomāju, kāds varētu šim teiktiem būt sēks. Līdz ar to es ļoti daudz ko paturu sevī. Man likās iepriekš, ka tā nav problēma man, bet beigās izrādās, ka laikam ir. Jūs minējāt par slinga terapiju. Kas īsti tur notiksies? Jūs gulēsiet uz kušetes un fizioterapeits jūs viegli iekarinās iekšā speciālās saitēs un viegli iestieps jūsu muskuļus, noņemot nost saspringuma sajūtu. Par slingu iepriekš man šķiet, ka kaut kur es biju dzirdējusi, redzējis, bet man bija kaut kāda nojausma, ka tur ir tie, kur var karāties vai kā, bet kā tas notiek realitātē, es nezinu. Tāpēc man būs ļoti arī interesanti to izbaudīt. Slingu nevar taisīt visi absolūti, kuriem ir savilkta spranda, jo bieži vien cilvēkiem savilkta spranda ir dēļ kakla nestabilitātes. Tad slingu noteikti nevar taisīt. Vai arī dēļ kaut kādām traumām, kas ir bijušas pagātnē, kuras atklāja veicot šos te izmeklējumus. Un arī tos vingrinājumus, ko tev fizioterapeits parādīs, tos ir jāturpina darīt mājās. Daktori teica, ka mums jāturpina vingrot mājās, bet es domāju, ka man īsti nebūs problēmas, jo arī pilotais, kā man pasniedzēja, bija teikusi, ka ķermenis sākumā, ja tu pirmoreiz, divasreiz, trīsreiz izpildi, viņš tā kā... Nu, nesaprot, bet ceturtajā viņš atcerās to pozu un tevi sajūta, ka tā ir pareizā. Un tāpēc es arī domāju, pēc šiem nodarbībām es jau būšu sapratusi to sajūtu, kādai ir jābūt pildot pareizi. Sveiki, Dace! Sveika! Nu, tad šodien sāksim ar ārstniecisko vingrošanu, ko jūs noteikti darīsiet arī mājās. Labi! Un turpināsim arī pie manis pēc tam. Un pēc tam mēs arī turpināsim ar slinga terapiju, jā. Kas ir šī. Jā, nekad neesmu bijusi, tāpēc jā, un, tas ļoti interesanti. Sākumā jā, vingrojumi būs vērsti uz mobilitāti tieši, lai izkustās tava plecu zona un uz stiepšanu. Un, protams, arī uz trenēšanu. Un pirmie vingrinājumi tieši uz mobilitāti plecu zonai un būs jāizkustina pleci pēc iespējas lielākus apļus, cik mēs viņus varam arī pacelt tos plecus un aizspiest aiz muguras. Augšā būs izelpa un ielpa lejā. Tagad celsim augšā, izelpa un ielpa lēnām spied lejā, tā kā tev būtu kaut kāda smaguma ir rokās, cik vien vari nospiest tos plecus. Trešais būs jāslēg rociņas aiz galvas un izelpā mēs liksim elkoņus lejā un kopā. Un ielpā spiedīsim viņus uz aizmuguru tā, lai starplāpstiņu zona būtu cieši kopā. Izelpa lejā. Jā. Un ielpa augšā. To visu šos vingrinājumus tu dari mājās, regulāri, katru dienu, protams. Un turpināsim ar slinga terapiju. Ok, labi. Jā. Šis ir slings. Jā. Un viņu var pielietot gan trenējošā daļā, to varētu salīdzināt arī ar TRX. Kaut kas jā, līdzīgs. Jā, kaut kas līdzīgs, taisnu skatījumu. Bet daudz sarežģītāks ar ļoti lielu precizitāti. Ja tu man būtu, piemēram, tagad zemē uz paklājiņa jā. Un taisītu, nu, piemēram, parasto tiltiņu ar dubšu pacelšanu uz augšu, tad tur es nevarētu tik labi tevi nokuriģēt, lai tas būtu precīzi. Bet ja šeit es tevi iekārtu iegurnīti augšā un mēs taisītu tieši to pašu, tad es uzreiz redzētu, kur ir tā kļūda, kā tu viņu nepareizi taisi. Viens ir uz relaksāciju, kad tu vienkārši guli
iekārtu kaut kādu konkrētu daļu. Relaksācija. Jā, relaksācija. Lielākoties cilvēki saka, viņi arī aizmieg, jo es uzlieku vēl fonā tādu mūziku. Un cilvēks jūtas ļoti, ļoti labi, relaksēts, sāpes mazinās uz to brīdi noteikti, kad viņš guļa. Kad ieliku galvas slingā, tad... Tad, kad vienkārši karājās, ir ļoti relaksējuši un tiešām es ticu, ka tur var arī aizmigt. Bieži vien, kad cilvēki, kas ir kaut kādi sēdoši darītāji, atnāk ar tādām sprandas sāpēm, kad nevar arī izmasēt, tad ieliek slingā un viņš vienkārši paguļ ar trakciju, ar iestiepumu un viņam jau paliek labāk. Mēs palēdīsim tevi nedaudz zemāk un tad galva iekārsies tajā slingā. Un tad mēs taisīsim dažus svinginājumus. Gan uz... Būs jāvingro. Būs jāvingro, jā, bet tas būs dziļai muskultūrai. Tagad mēs veiksim vingrojumus un būs jāuztais dubuldzots. Vispār jau grūti nav tie vingrojumi. It sevišķi viņi pareizi ir jāizpilda un tur svarīgi ir visas ielpas, izelpas vienmēr. Arī tas, ka tev smadzenes tiek nodarbinātas tanī brīdī, kas tev ir jādara. Spiežam manā pirkstā te, kur es tev saku, un mēģinam, jā, vienalga, kur pusīti, jā, liekam tad šito austiņu pie šī pleciņa. Virzam. Un lēnā panākam atpakaļ. Un visu atbrīvojam. Jā, tam, tad šis būtu viss šajā reizē. Mēs... Turpināsim vēl 6 reizītes, jūs nāksiet pie manis. Ja jūs veiksiet šos dziļos muskultūras treniņus, jums nostiprināsies musklīši. Un iespējams arī tā džingstošā ausa, ko jūs man iepriekš teicāt, arī tā noteikti mazināsies. Sveiki, Dāc, paldies, ka tie stāpnākosi. Kādas atbildes tu gribētu saņemt šajā sesijā mūsu? Nu, droši vien, tā kā es esmu tāds introverts cilvēks un daudz domā, ka es esmu ļoti mierīga, bet iekšēji man ir stress, kaut gan es liekos mierīga. Un laikam, nu tā, un tad attiecīgi viņš kaut kur man paliek, jo es neizlādējos. Un iespējams, ka tas arī ir tas, ka man kaut ko vajag izlādēties. Varbūt citi tur iet un bļauj pa visu ārdās, un jā, viss okay. Okay. Un nebaidās par to stresu, kas viņam būs. Man laikam tāda dabīgā tā reakcija, jo es nespēju to izdarīt, tāpēc es jau sākumā cenšos no viņa izvairīt. Kā tu pati teiktu, kā tu varētu atbrīvoties no stresa? Kādas tev izvēles ir? Tātad es ļoti mierīgi jūtos, ka man es dzīvoju sistēmām. Un tad es esmu ļoti mierīga. Es ļoti apzināti izvairos no stresa situācijām. Protams, nevienmēr var izvairīties. Man ļoti nepatīk kavēt. Es nekad nekavēju. Labi, nu visādi var gadīties, bet es ļoti stresēnu. Man nepatīk kavēt. Es vienmēr, nu, es cenšos būt ļoti punktuāli. Bet, nu, es jau to ir visi līdzcilvēki, kas bērni, vīrs, varbūt man tad uztais haosu. Bet tas ir normāli. Visi jau ir dažādi. Un man ir vai nu jāsaprot, kā to pieņemt. Jā, tas laikam būtu kā to pieņemt šo tas izsišanu no manas sistēmas. Dāci, varbūt, kas ir vēl tas, kas tev var palīdzēt to ikdienas tādu harmoniju saglabāt? Nu, es tagad ļoti ceru uz to vingrošanu, kas man būs katru dienu jādara. Tā tad fiziskas aktivitātes? Jā, tad vēl pārgājieni. Arī man liekas, ka tu, teiksim, 5 stundas mēs esam gājuši, tad arī man liekas tā mierīgi ej un sakārto domā kaut ko. Nu, labi, viens ir vana arī labs stresa noņēmē, šo tad viens. Arī, man liekas, labs tādu nevajadzīgo stresu. Tā viena no lietām, ko es arī noteikti ieteiktu saviem klientiem, ir izveidot sistēmu un tādu dienas plānu arī šajos apstākļos, kad nav jābūt 9 darbā, bet mēs varam pamosties mājās un strādāt no mājām attālinātā darba ietveros. Tomēr nepazaudēt to plānošanu, jo tas cilvēkam rada tādu drošības sajūtu un līdz ar to arī mierīgu sajūtu. No jā, tas, kad tev ir plāns un kad tu esi izdarījis savas lietas, tad arī tev ir atskaites punkts, ko tu esi izdarījis, ko tu neesi izdarījis. Un tas noteikti nāk arī par labu tādās situācijās, kad cilvēks izjūtos stresu vai paaugstināt trauksmi ikdienā. Teikšu, ka šī bija laikam pirmā manā mūžā saruna ar šādu cilvēku.
Un arī runājot ar daktariem, viņi uzdod tos jautājumus, kur tev provocē uz pašai atbildot uz saviem jautājumiem. Un pēc tam man ar pašai, nu, kad tu tā kā sarunas gaidās, nu, kad sāks svilkt paralēles ar, un izskaidrot, kāpēc tu tā jūties un kā īstenībā tiešām tā ir. Dace, man ir ārkārtīgi silts prieks redzēt tevi atkal šeit sveiku, veselu un starojošu. Padalies, lūdzu, kā tev gāja un kādam procesam tu vispār esi izgājis cauri pa šo laiku? Man ļoti labi gāja. Tātad man bija rehabilitācija un slinga terapija un arī apmeklēju pāris koču nodarbības. Ne nodarbības, sarunas, tā varētu teikt, jā. Ko tu varētu izcelt, kas tev tā visvairāk palīdzēja? Bija interesanti tā slinga terapija. Es nekad nebija izbaudījusi, un tas viss process, protams, jāturpina, ir vingrot mājās, savādāk nekas nebūs. Ar šo raidījumu nekas nenoslēdzās, principā. Jā, jā, es jau esmu tādā tikai tādā ceļa sākumā uz rezultātiem. Tā, un vēl, ko es gribētu atzīmēt, tieši coach sarunas, tā bija man pirmā pieredze, un man patika. Un tad es sapratu, jo ir cilvēks, kurš tev klausās un vēl analizē. Redzījuma sākumā tu minēji, ka viens no lielākajiem diskomfortiem ir tieši šņākšana ausīs. Kā ir šobrīd? Nu, ko es varētu teikt, ka īstenībā tā šņākšana ir tāda kā mazinājusies, un viņa nav tik dominējoša, jo bija iepriekš tā, ka dažas dienas bija tā, ka tu tā tik ļoti dzirdi, jo tagad es brīžiem pat biju, man bija tāda situācija, kas pat bija aizmirsis, un pēc dienas es domāju, man vakar šņāca ausis. Nu, tā kā, nu, tas arī ir. Un ko es vēl gribētu atzīmēt, es labāk guļu. Un arī man bija mazliet sāpēja tā kā mugura un tā kā roka, un arī pēc tiem vingrinājumiem man, jā, man tas vairāk nav. To es varētu tā kā uzsvērt, kas ir, nu, tāds, ko es uzreiz izjūtu pēc šīm te reizēm, kad, jā, man mugura vairāk nesāp un es labāk guļu. Man tā kā, es saku par to šņākšanu, man jau tāda maza cerība, jo man bija vispār likās kā, nu, kad es, nu, tas tā uz visu mūžu. Bet tagad īstenībā šī ir tā reize, kad man ir tāda jau maza cerība, kad ar to varētu tikt galā. Jā, ka tas varētu palīdzēt, jā. Protams, žēl, es labprāt vēl ietu tādus kursu, ļoti forši ar to slingu ir. Es varu iesaku citiem izbaudīt šo procedūru. Kā vispār tev ir ar šo kakla zonu, vai tā tika pārbaudīta un savesta kārtībā? Man atklājas, ka man izslīdējuši dažas skriemeļi, un tas risinājums bija, ka man ir jāstiprina iekšējie muskuļi. Ko es darīju ar vingrojumu palīdzību un ar slinga palīdzību. Un vai tu atradi pati sev to iemeslu, kur tu varētu būt izsitusi šos skriemeļus? Nu, es, man daktari tieši jautāja, vai es neesmu, kaut kas man tā kā fizisks strieciens bijis vai kā. Es nevarēju atcerēt, un es īstenībā atceries, ka šajā ziemā es braucu ar bērniem pa kalnu. Un tā riktīgi pret vienu bedri atsitos, un man kaut kādu brīdi sāpēja augšdaļā mugura. Bet es visu laiku nedomāju, ka to es varētu savilkt ar šiem izslīdējušiem skriemeļiem, bet nu, tagad man sāk likties, ka tas patiesi tā arī varētu būt. Jā. Nu redziem, mums ir kaut kādas mazas, it kā nelielas traumas, mēs tās neuztvaram pietiekam nopietni, bet ir vērts doties pie ārstiem, jo var atklāties, ka tur tomēr kaut kas ir, un ar to ir jāstrādā. Jā, nu to man arī daktere teica tieši pa bērnībā, ka bērnībā daudz tie atsitieni visi, principā, ir sarindojas un beigās tev konkrētā vecumā var izveidoties viss kaut kas. Bet tieši tāpēc tu zini, kas tev ir jādara, tev ir iedoti rīki, kā katru dienu ar sevi strādāt, un varbūt arī nu, publiski mēs varam izmantot to iespēju tur apsolīt sev un apsolīt skatītājiem, cik daudz dienā tu veltīsi šo te laika rāmi, lai pavingrotu un pastrādāt Es jau zinu diezgan konkrēti, tās ir 40 minūtes, un es to daru parasti no rīta. Un diezgan agri ir no rīta, kamēr vēl pārējie guļu, lai man neviens nemaisa, jā. Tā kā, nu, teikšu, ka pirmās reizes ir ļoti jāpiespiežas, bet, nu, manuprāt, tas ir jāievieš tā kā rituāls. Un, tā kā, nezinu, no rīta dzert kafiju vai vienalga. Tā arī izpildīt šos te vingrojumus. Paldies, Dace, ka tu ņēmi dalību mūsu raidījumā. Man ir prieks, ka mums izdevies vērot tavu labsajūtu un fizisko pašpietiekamību. Lai top un no rītiem nevien tātad lūdzam netraucēt Dace, lai Dace nododās vingrinājumiem. Un lai tev laba veselība un tiekamies citās reizēs. Labi, paldies!